Re, viss ēters ir te! Bet vakar rīt Panorāmā runājām par to, kā biznesa vide vērtē uzņēmēji visās trijās Baltijas valstīs kopumā. Savukārt šodien plašāk publika tiks iepazīstināta ar pētījuma turības biznesa indeks. Tas atspoguļo uzņēmēju viedokli par uzņēmējdarbības vidi un to ietekmējošiem faktoriem Latvijā. Uz sarunu šobrīd mums pievienojas Tirgus un sabiedriskās domas pētījuma centra SKDS direktors Arnis Kaktiņš. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt! Ja mēs runājam jau par pieminēto pētījumu, analizējot šī pētījuma datus, kādi ir galvenie secinājumi par uzņēmējdarbības vidi mūsu valstī? Nu, cik būtiski, teiksim, ir tā pandēmijas ietekme uz šo vērtējumu un tādu kopējo noskaņojumu? Un varbūt ir kādas nozares, kas to uzņēmējdarbības vidi kopumā vērtē labāk, kura varbūt sliktāk? Nu jā, kopumā man jāsaka, tie uzņēmēju sniegtie vērtējumi nekādi pārāk sevišķi labi nav. Nu, šis mums ir ceturtais secīgais pētījums. Pirmais mērījums bija 18. Gada beigās, tad bija 19., 20., 21. Gads, respektīvi pagājušā gada nogale. Nu, ja mēs skatāmies pašu to indeksu, kur mēs kopumā savalkam vērtējumus 16 dažādos uzņēmēju darbības vidi veidojušos faktoros, tad man jāsaka, tas ir diezgan dziļš mīnus, un no, tas ir lielākais mīnus, kāds līdz šim mums ir redzēts. Un ja mēs tā ātri paskatāmies par tiem faktoriem, tad nu, mums ir četri faktori, kas ir novērtēti atzinīgi, kur uzņēmēji tā kā ir biežāk apmierināti, viņi saka, ka lietas valstī sastāv labi. Nu, un tad ir 11, kas ieta mīnus zīmi, un tad ir virkni faktori, kur tā mīnus zīme, man jāsaka, ļoti, ļoti liela. Un tas ir administratīvais sloks, un tā ir uzņēmējdarbības saistītās likumdošanas stabilitāte, tas arī ir uzņēmumu maksāto nodokļu apjoms. Nu, tas, kur ir notikušas gada laikā ļoti lielas, varētu teikt, pat tādas tektoniskas izmaiņas, tas ir tāds būtisks faktors kā darba spēka pieejamība. Jā, nu darba spēka pieejamība, tas ir problēma, kas jau tiešām gadiem ilgi ir atzīmēta, acīm redzot tagad pandēmijas apstākļus vēl vairāk sāsinājusies. Bet jūs minējāt, ir tomēr četras lietas, kas tā kā pozitīvāk ir iezīmējušās. Kas tas ir? Nu, tas ir, kurš jau kopš pirmā pētījuma patiesībā Latvijā tiek novērtēts ļoti, ļoti atzinīgi, lai gan arī šeit, salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, ir kritums. Tas ir sakaru un internetu nodrošinājums. No, respektīvi, kas varbūt ir zīmīgi, tas ir kaut kāda lieta, kur valdībai varai ir salīdzinoši diezgan maz sakars. Nu, tad vēl plus zīmi mums ir uzņēmējdarbības uzsākšanas ātrums un vieglums, ko nu, pretēji runājot, nevarētu runāt par izbeigšanas ātrumu un vieglumu. Tur tā situācija diezgan atšķirīga. Nu, tad kopumā uzņēmēji vēl atzinīgi vērtē zinātnisko-tehnisko resursu nodrošinājumu. Nu, un arī kopumā sabiedrības attieksme pret uzņēmējiem iet tādu nu, māziņu, bet tomēr plus zīmīti. Izejot no aptaujas datiem, 44% uzņēmēja darbības vidi tomēr vērtē kā labu un 48% pretī kā sliktu. Ja reiz 48% vērtē uzņēmēja darbības vidi kā sliktu, varbūt tur arī tiek pētīts tas, nu, ko viņi vēlētos, ko viņi sagaidītu, lai tad šis vērtējums nebūtu tik slikts. Nu, es domāju, ka es varētu tikai atkārtot to, ar ko jau es sāku, kur ir visi tie lielākie mīnusi. Ja? Kur tas ir vispirmām kārtām, tas ir administratīvais sloks, kur arī, ja mēs skatāmies dinamikā, jā, tad salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, pagājušā gada nogales mērījumā, šajā mūsu svaigākajā pētījumā, ir vērojams milzīgs regress. Tas pats ir runājot par uzņēmējdarbības saistītās likumdošanas stabilitāti. Tas ir cik lielā mērā uzņēmēji, tie, kas te tiešām rūpējās, uz kā pleciem viss turās, kur lielā mērā arī tad garantē to, ka tiek ģenerēti tie nodokļi. Cik tad viņi šeit stabili un droši jūtās, ka te nebūs pa bats? Nu labi, zināmā mērā mēs varam teikt, nu te ir sērgas ietekme un tā, kad kaut kā, kad paiet nedēļa un tad valdība ir sarūpējusi kaut kādas jaunas brīnums, jaunas kāpostus. Nu, arī nodokļi. Arī nodokļi, kur no vienas puses tie, kas maksā tie elš un pūš, nu, tiem, kam tā kā pa to jātur rūpi, tie to ir pieņēmuši jau kā pilnīgi pašsaprotamu un normālu lietu, ja? Kam nevajadzētu būt normālai lietai, kur atkal, ja mēs te runājam, kas un kā notiek, tad daudzos gadījumos te pat zinu arī te personīgi lietas, kur cilvēki pārģistrē jau savus
nodokļu maksājušos biznesus uz kaimiņu valstīm. Tas nozīmē, ka tas labums, kas varētu būt Latvijai, diepžēl aiziet jau kaimiņu valstīm. Jā, Kaktiņa kungs, interesanti šajās dienās mēs tiešām runājam arī par dažādiem biznesa pētījumiem. Vakar PricewaterhouseCoopers plašs pētījums, plašāk ar to iepazināmies. Tur gan jāteica, situācija kopumā diezgan ar tādu pozitīvu noskaņojumu no uzņēmēju vidas ir novērtēta. Tā kā skaidrs, ka katrā pētījumā noteikti iezīmējas savas tendences un arī savas atklāsmes līdz ar to nāk. Bet, kā minējām, šodien tad arī plašāk ar turības biznesa indeksu tiks iepazīstināts.